Esam uzņēmums, kas nodarbojas ar dažādu Āzijas preču tirdzniecību. Preces ir no Indijas, Taizemes, Vietnamas galvenokārt. Un mūsu īpašais piedāvājums ir dažādas šalles un vakati, kuras ir dažādās preču kategoriju grupās, var teikt, sākot no par diviem latiem līdz jau ekskluzīvākām lietām, kas ir arī zīde un vilnas, kas ir attiecīgi jau augstākā preču grupā. Vispieprasītākie ir zīde lakati, kuriem cena ir, man liekas, ļoti pieņemama, 5,95. Toties ir ļoti lielas krāsu amplitūdes, bet arī dažādās nokrāsās. Tad mēs arī mēdzam taisīt akcijas veikalā, kas ir vai nu ik nedēļas akcija kaut kādai preču grupai, vai arī jau konkrēti veicam izpārdošanas pirms jaunu preču pievedumiem. Vēl gribētu pieminēt, ka mūsu veikalā ir arī mēbeles, kas nāk no Indijas, un viņas ir no ļoti interesantiem kokiem mango tīks, arī galvenokārt, un viņas ir pieejamas vienā eksemplārā. Mūsu veikalu adreses ir skolas iela 14, bet ieeja būs no Lāčplēša ielas un arī Tērbatas iela 53 un ieeja būs no Stabu ielas. Tad, vienīgais, ko varu teikt, esiet mīļi gaidīt mūsu veikalos.